Noticis tas, no kā baidījās daudzi islandieši. Atkal izvirdis vulkāns, un šoreiz lavas plūsma sasniegusi Grindavīku. Vulkāna izvirdums sākās vakar, un lava sāka izplūst no plaisas zemē dažus simtus metru no Grindavīkas. Bet jau pēc pāris stundām plaisa bija aptuveni kilometru gara, un no tās plūda oranžas lavas straumes. Izvirdums dzīvības pašreiz neapdraud. Lielākā daļa Grindavīkas iedzīvotāju evakuēti pagājušā gada novembrī, taču viņu mājas vienu pēc otras aprīl lava. Ar ģimenes māju remontēja divus gadus, tomēr tagad no padarītā vairs ne miņas. Tieši viņa māja bija pirmā, ko plūstošā lava iznīcināja. Ir mazliet sirreāli skatīties, kā jūsu ģimenes māja vienkārši pazūda. Tas joprojām nešķiet reāli, un es tikai sāku apzināties, ka tas notiek. Plāns bija ievākties tieši pirms pagājušajiem Ziemassvētkiem. Domāju, tas nekad nenotiks. Ap pusdienlaiku zeme atvērās arī Grindavīkas ziemeļu piepilsētā, un lavas plūsma pilsētu sasniedza, aizdedzinot vismaz divas ēkas. Šis ir piektais vulkāna izvirdums Islandē divu gadu laikā. Pēdējais notika mazāk nekā pirms mēneša, 18. decembrī. Kopš tā laika neliela Grindavīkas iedzīvotāja daļa bija atgriezusies mājās, taču vulkāniskās aktivitātes dēļ viņiem sestdien tika dots rīkojums evakuēties. Daudzi bija sākuši domāt par atgriešanos Grindavīkā, un daži jau bija atgriezušies. Bet situācija vakar pilnībā mainījās, un tuvāko mēnešu laikā cilvēki uz Grindavīku nedosies. Mēs gaidījām izvirdumu augšā kalnā, nevis zem pilsētas, bet neviens jau nezina, kas notiks. Iespējams, ka mēs tikai redzam notikumu ķēdes pašu sākumu, kas vēl turpināsies un būs grūti kontrolējams. Tāpat netālu no Grindavīkas ir konstatētas vēl divas atsevišķas plaisas, no kurām izplūst lava. Tiesa, to aktivitātes sāk samazināties. Paula Koškina, Latvijas televīzija.